kopības un svinīguma sajūta. Tu pacel galvu augstāk un staltais devissolis tevi aiznes. Tradīcijas, kuras izkopjam, pie kurām turamies. Skaņa, kas tālu skan man, mums un Latvijai. Ar talantu dažkārt nepietiek, bez ieguldītā darba neiztikt. Ir grūti, bet panākumus neviens nav apsolījis, tie pašam jānopelna. Bet nevajag baidīties, jo tu nekad neuzināsi, ja nepamēģināsi. Laikā, kad daba aizmieg, ārā kļūst augsts un gaisma zaudē cīņā ar tumsu, spēks rodas cilvēkos. Ikdienā mēs visi pieliekam savu artavu, lai darbi raitāk ritētu uz priekšu, lai tradīcijas, kas vairo prieku, nepazustu. Lai ik viens no mums zinātu, mums pašiem ir sava zeme, uz kuras stāvēt. Ar saules gaismu un ozola spēku mīlam Latviju!